Grozījumi izglītības likumā paredz aizliegt izmantot mobilos tālruņus skolās līdz 6. Klasei, ja vien tie nebūs nepieciešami mācību programmas apgūšanai. Skolām līdz nākamā gada 31. Maijam jānosaka kārtība, kādā izmanto tehniskos līdzekļus mācību un audzināšanas procesā un saziņā. Priekšlikumu iesniedz opozīcijas deputāts Česlavs Bātņa. Redzot arī situāciju, kas notiek skolā, kā bērni emocionāli uzbudinās no mobīliem telefoniem, plus arī, piemēram, skatoties situāciju pirmās klasēs, kad šīs lasītprasmes nav tik ļoti labā līmenī, un ir ceļš, ka tiem bērniem, kuri var redzēt, ka starbīžos sēž mobīlos telefonos. Tāpēc bija nepieciešams palīdzēt arī izglītības iestādēm ar šiem ierobežojumiem. Saima atbalstīja arī priekšlikumu ļaut pedagogiem pārmeklēt skolēnu mantas gadījumos, kad pastāvēs apdraudējums personu drošībai, veselībai vai dzīvībai. Ar likuma grozījumiem vecākiem uzlikts pienākums informēt skolu par izglītojumā veselības problēmām, kas var būtiski ietekmēt izglītības procesu un būt nozīmīgi tajā iesaistītajām personām. Tas ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs pasakām, ka gan skolēniem, gan skolēnu vecākiem, gan arī pedagogiem, katram ir savas tiesības un pienākumi, lai no rīta aizejot bērns uz skolu, droši, sveiks un vesels atgrieztos mājās. Un tāpēc arī daļai ierobežojot citu tiesības, mēs tomēr nodrošinām, ka skolēni ir drošībā skolā. Likumdošanas iniciatīvu par skolēnu mantu pārmeklēšanu iesniedz valsts prezidents. Latvijā līdz šim bijuši vairāk gadījumi, kas šķietami drošā vidē izglītības iestādē ir norisinājušies konflikti, kuros ir cietuši gan bērni, gan pieaugušie. Savukārt mobilo telefonu izmantošanu mācību stundās aizliegušas arī Nīderlande, Grieķija un Itālija. Madara Līcija, Igors Stāds, Latvijas televīzija.